drifta duelī mums šoreiz piedalās Armands Simpsons, Super Bingo, Dinamo, īstais vīrs un kas tikai vēl. Otrā dalībniece mums ir visādiem atraktīviem piedzīvojumiem gatavā Ineta. Žūri arī paskatījās, kā mums braucējiem iet kvalifikācijas braucienā. Kāda ir jūsu ieteikumi šim pārim? Jā, šiem pārim arī būtu jāmēģina pēc iespējas tuvāk vienam otram veidot to tandēmu. Censties izņemt visus līkumus pēc iespējas vairāk driftējot, gan taisnajās, gan pašos līkumos. Šoreiz mēs skatīsimies izaugsmi īsā periodā, jo treniņi sākās ļoti gausi. Kaut ko ir apgūvuši, un mēs gribēsim šajās pāris minūtēs redzēt to vislielāko izaugsmu. Kā jau paši braucēji teikt, viņi teica, ka viņi grozīja šo dibenu, to mēs noteikti vērtēsim, bet skatīsimies vairāk pēc tā drifta kritērijiem, kas mums būs jāvērtē. Tā kā par tandēmiem jau pateica mani kolēģi, es pastīšos varbūt kādam no jums, kādu laiku nav bijis sanāks uztaisīt 360. Beidzot gaidam saulīti! Armands un Ineta ir finiša taisnē. Kā viņiem gāja? Ļoti sīvi. Bija tuvs tandēms, dalīts tandēms ar to, ka nebija no otra pretinieka. Bieži vien drifts redzams, bet bija abi divi bija tuvu. Tātad vairāk drift elementus mēs redzējām no Armanda puses, un tātad mans vērtējums šoreiz būs noteikti par viņu. Bet kā ir braucot ar šo drifta triciklu? Svars ir no svara? Svars tiešām ir no svara, jo tieši vairāk jaudas ir tam vieglajam cilvēkam, jo tam motoram tomēr ir vajadzīgs spēks, lai viņu paceltu. Ko es teikšu par dalībniekiem? Jā, entuziasms bija tiešām augstā līmenī. Ļoti patika paši braucieni, gan kvalifikācijas, gan pats. Jā, bet mana balss arī šoreiz būs par Armandu. Man arī izvērtējot abas divas braucējas, es šoreiz esmu par Armandu. Tikai tāpēc, ka patika viņš izpildīja dažus trikus braucienu laikā, kā viņam ar vienu rogu braucē, kaut tā. Šobrīd arī bija šoreiz. Jā, tā kā mums ir šoreiz atkal šodien vienbalsīgs lēmums. Superīgi, Armand! Zini? Tas tāpat, ka nav jāpriecājies, ka tu uzvari bērnus un meitenes. Jā, paldies! Un lūdzu! Malāk! To esmu tagad rokas prīsts, nekādi. Nav nekāda tāda bērnu balīga. Paldies! Paldies!